Runājot par trīsdaļīgo dalījumu, gars, dvēsele un miesa. Kā jums liekas, ko jūs saprotat ar garu? Kāda ir pareizā atbilde, vai kas ir gars, ko, piemēram, apostols Pāvils runā? Ja? Par gāru, par garīgām lietām, par garīgo cilvēku, par to, ka garīgie cilvēki tur visu saprot, kas nāk no Dieva un tā. Mums patīk pat visiem garīgiem cilvēkiem saprast, kas nāk no Dieva, kas nē, un uz tā mēs viens otru tiesājam bieži vien, un es esmu arī to darījusi savulaik ļoti daudz un ar Bībeles tekstu palīdzību. Un kas ir gars, ko mēs saprotam? Vai nav tā, ka jums neliekas tajā dalījumā gars, dvēsele un miesa pārāk daudz to daļu? Ja? Reāli pārāk daudz to daļu. Un, piemēram, es pasēdīšu tādu domu, ka saskaņā ar radīšanas stāstu vecajā derībā cilvēks kļūst par dzīvu būtni vai dvēseli tad, kad Dievs viņam iepūš iekšā, iedveš garu. Kaut kas piemīt Dievam, ko Dievs iedala cilvēkam. Un pēc tās loģikas sanāk, ka dzīvniekam cilvēks kļūst par dzīvu dvēseli. Tātad, tad, kad cilvēks nomirst, vai kāda dzīva būtne nomirst, tas gars, kas ir to dzīvību, ko mēs varam sajust varbūt kā to, kas mūsos ir tas dzīvais, vai kā, un kas darbina to sirds motoriku un smadzenes, tas ir no Dieva sanāk. Un tas cilvēkam nomirstot, aiziet pie Dieva. Mēs gribētu to personificēt, bet reāli kādā veidā cilvēka gars tad iegūst savu personību, vai kā mēs kā cilvēks iegūstam savu personību. Mēs iegūstam savu personību tad, kad mums ir dvēsele. Tāpēc, ka dvēselē ir emocijas, jūtas, sajūtas, domas. Un tas ir tas unikālais, kas ir cilvēkam. Katram cilvēkam dvēsele ir unikāla. Un tagad es domāju par to dziesmu no Brazīlijas, kur piedziedājums ir bet dvēsele ir mūžīga. Ja mēs ticam, ka dvēsele ir mūžīga, tad attiecīgi mums būtu vērts iedziļināties tajā, kas ir dvēsele. Kas ir dvēsele un kā mēs sajūtam savas emocijas, vai mēs varam tās aprakstīt, kristieši? Vai jūs varat, vai jums ir iemācīts aprakstīt, kā jūs jūtaties? Vai jums ir iemācīts bērnībā, skolā, ģimenē aprakstīt to un pateikt, ka es jūtos bēdīgs vai bēdīga, es jūtos skumji, man ir dusmas par to un to, man ir prieks, man ir gandarījums par kaut ko, es jūtos aizvainots vai es jūtos sāpināta. Vai tas ir tas, ko esat dzirdējuši draudzēs? Absolūti nē. Un es tagad pastāstīšu par savu pieredzi. Es esmu bijusi harizmātiskajā draudzē, principā, kopš bērnības, kopš apmēram 8-9 gadu vecumā. Es esmu ļoti labi dzirdējusi
lielu uzsvaru uz garu, uz gara dāvanām, uz gara izpausmēm. Es esmu bijis jaunajā paaudzē, kur tās gara izpausmes bija 101. Pēc katra dievkalpojuma cilvēki krita, raustījās, dievkalpojumā lūdza mēlēs, un pēc dievkalpojuma bija eksorcismi, un vēl cilvēki pravietoja, tad mazajās grupās cilvēki tur runāja atziņas vārdu viens otram, gudrības vārdu, tur lūdzu par dziedināšanām. Tas viss kā pēc 1. vēstules korintiešiem. Esmu to redzējusi kopš bērnības. Un es neesmu dzirdējusi, ka runā par dvēseli pozitīvi. Un tas man ir licis domāt un justies, ka dvēsele ir tas emocionālais. To es esmu dzirdējis, ka dvēsele tas ir emocionālais, mūsu domas, mūsu sajūtas, emocijas un tādā garā, un ka to visu vajag pakļaut Dieva garam. Protams, vai ne? To visu vajag pakļaut garam, jo pēc hierarhijas sanāk gars ir tas. Bet ja gars mūsos ir tikai dzīvība, ja, dzīvības iespēja, iespēja elpot, funkcionēt, un dvēsele ir kaut kas, ko mēs pakļaujam. Kam mēs pakļaujam dvēseli? Ja jūs tagad man teiksiet, ko tu tur baigi tur par cilvēka garu, tāpēc, ka jāpakļauj Dieva garam, jo ir jābūt Dieva gara vadītam. Kā jūs to ikdienā darat? Man gribas zināt, kā jūs pakļaujat savu dvēseli Dieva garam? Kādā veidā? Un es pateikšu, ko es esmu piedzīvojusi. Pirmkārt, es esmu piedzīvojusi to, ka man bija gandrīz pilnīgs analfabētisms vispār aprakstīt savas emocijas, jo, ja man ir jāpakļauj viss Dieva garam, un ar to mēs praktiski domājam Bībeles tekstam, jā, vienam vai otram, par ko es tikko runāju, ka tur ir dažādi teksti un iespējams dažādas interpretācijas. Kā jūs pakļaujat to savu dvēseli Dieva garam? Tas, ko es esmu piedzīvojusi, ir, ka es esmu jutusi, ka man ir, atrodoties draudzē, jānoliet savas emocijas. Ka man ir jākļūst par tādu kā robotu. Varbūt, ka jums ir labāka pieredze, bet man tas ir ļoti labi izdevies, gandrīz visu mūžu. Man ir labi izdevies funkcionēt kā robotam un nespēt, vispār sākumā negribēt, nespēt aprakstīt savas emocijas, kur nu vēl pieņemt savas emocijas, kur nu vēl pievērst uzmanību savām emocijām un tam, ka man ir dvēsele, un ka dvēsele ir tas unikālais, kas mums vispār ir. Mums ir ķermenis, viņi ir, teiksim, ļoti līdzīgi, izskatās vienādi, bet dvēsele mums ir katram unikāla. Un dvēsele, kā jau es minēju, tajā dziesmā, kas man pieķērās kaut kur pilnīgi pakausī, vairākus gadus sēdēja, dvēsele ir mūžīga. Ja dvēsele ir mūžīga, tad dvēsele ir tā, kas būs ar Dievu. Kādas emocijas un kādas sajūtas, vai mēs vispār varam tas apzināties, savas emocijas, savas sajūtas, kuras būs ar Dievu, vai mēs tikai tāpēc svētdienas skolas loģikas man pateica, ka gars ir svarīgs, un tāpēc mēs dvēseli noliedzam, jā, jo ko tur iedziļināties. Un tagad dažiem ir uztraukums par to, ka es baigi ar psiholoģiju aizraujos, jā, vai ka es ar hipnozi aizraujos. Nu, tad pasakiet man, ja psihe, ja dvēsele ir teoloģisks termins, ja dvēsele ir mūžīga, ja ar mūžīgu mēs domājam to,
cilvēka daļu, kas būs ar Dievu, labākajā iznākumā tiem, kas grib būt ar Dievu. Jo es domāju, ka tiem, kas negrib būt ar Dievu, neviens nespiedīs būt ne debesīs, ne ellē. Par to varam citreiz parunāt, bet vai jūs par to vispār esat domājuši? Un tagad, kad es domāju par dvēseli, par kristietību, man ir svarīgi, ka es gribu saprast, kas ir dvēsele. Es esmu pēdējā laikā iemācījusies vismaz aprakstīt savas emocijas, kas man ir kaut kādā vienā vai otrā brīdī. Es esmu jutusies kā kaut kādā okeānā, kad es sāku pievērst tam uzmanību, tāpēc, ka tā iekšējā pasaule, kas ir noteikti mums katram, ir diezgan spēcīga, diezgan plaša, un cilvēki, piemēram, kam ir depresija vai kuri kaut vai piedzīvo sērošanu, kuri sēro, kuriem ir zaudējums bijis, kuriem ir dzīves traģēdija bijusi. Tur tās emocijas ir spēcīgas, stipras, un depresiju gadījumā es esmu redzējusi kristīgajās draudzēs, ka absolūti nav nekādas izpratnes par to, kā palīdzēt tam cilvēkam. Izņemot to, ka iedot Bībeles pantu sarakstu vai katalogu un ej lasi, vai ej apliecini, vai ej lūdz. Vai tiešām tik banālā līmenī ir mūsu ticība, kas tādā robotveidīgā mehānisma veidīgā veidā grib atrisināt to, kas saistās ar dvēseli. Nepavelti, taču tajā dziesmā dzied, ka dvēsele ir mūžīga. Mēs gribam tā kā skrūvīti aizskrūvēt, kad cilvēkam ir dvēseles problēmas. Tūlīt es piemeklēšu to skrūvīti, aizskrūvēšu. Reku paņem tur tos 3 Bībeles pantus, priecājieties, iekstā kunga vienmēr es teikšu priecājieties. Un kā ir, ja rakstīts, ka priecājieties ar tiem, kas priecājas, raudiet ar tiem, kas raud, ko darīt ar Ieba grāmatu, un ko darīt ar visiem tiem tekstiem, kāpēc tik izmisusi mana dvēseli. Un galu galā ar tiem tekstiem, kur rakstīts, ka Jēzus raudāja. Pat Dievs raudāja, nekautrējās, bet mēs gribam būt vienmēr priecīgi, laimīgi un pilnīgi klapēt, ciet savas emocijas. Un es esmu dzīvojusi daudzus gadus tādā, es to varētu teikt par varbūt kā disonancē, bet ir tāds viens interesants termins, par ko es kādu laiku atpakaļ tikai sāku tā domāt, un tas termins būtu disociācija. Par to disociāciju runājot, tas ir tas, ko es esmu redzējusi harizmātiskajā kustībā, kad dvēselei nav pat telpas izpausties. Ko es ar to domāju? Piemēram, notiek kāda traģēdija personīga vai notiek kāda bēdīga lieta, bet draudzē visiem ir
jāpriecājas par to, ka mēs esam ticīgie, un ja mēs esam ticīgie, tad mums visas lietas vai nu nāk par labu, vai vispār nekas slikts nenotiek. Un ja notiek, tad mēs lūdzam, un viss atrisinās ļoti vienkārši. Visas slimības, kas ir mūsu tuviniekiem, tiek dziedinātas, visas kaitas, visas finansiālās problēmas tiek atrisinātas, ja tu dod 10. tiesu, un tādā garā, jā. Un, ja tas nenotiek, attiecīgi pats vainīgs, un tad tā vide, vai tā grupa, vai piederība grupai, vai vēlme piederēt šai grupai un draudzē ir tik spēcīga, ka es sāku noliegt savu pieredzi. Man ir vairāki zaudējumi bijuši dzīvē. Es teiktu, ka ļoti daudz, varbūt pārāk daudz, es teiktu. Un kā ir jāuzvedās, ka tev apkārt ir defaultā uzstādījums, ka ar garīgiem cilvēkiem nekādas tādas sliktas lietas īsti nevar notikt. Vai ja viņas notiek, tad viņas uzreiz atrisinās. Tā pa vienkāršo. Kā jums liekas, kāpēc, piemēram, Āfrikā sludina par to, ka ir dažādi augšām celšanās gadījumi mūsdienās? Tāpēc, ka nevar būt sliktas beigas. Vienkārši nevar būt sliktas beigas. Jā, tas nekas kā apostols Pāvils, bet arī nomira, jā. Nav augšām cēlies vēl ar vienu. Lai gan pat rakstīts vēstulē korintiešiem, ka viņš cerēja, ka Kristus nāks ļoti drīz un ka viņi būs pirmie. Viņš būs to pirmo starpā, kas vēl dzīvē, jā, kopā ar Kristu būs paņemti. Pat apostols Pāvils nav augšām cēlies, bet mums ir liecības par augšām celšanos no mirušajiem. Kāpēc? Tāpēc, ka tās ir vietas un grupas un draudzes, kur vienkārši nevar būt bēdīgas beigas. Ja. Kaut kādas slimības tiek noliektas, kāpēc cilvēki ar onkoloģiju neiet pie ārsta ārstēties. Tāpēc, ka tiek noliekts, ka tas ir nopietni. Kā Dievam taču nav nekā neiespējama. Un viss, tā ir tāda loģika. Tā ir tāda, negribas ļoti apbēdināt, bet drīzāk maģiska domāšana, ka mēs dzīvojam kaut kādā ka kristietība, ka kristietis ir 21. gadsimtā krūtāks par visiem Jēzus mācekļiem, kuri nomira, vai kuri tika spīdzināti, vai, piemēram, apostoli Pāveli, kuram bija dzelonis miesā, un tāpēc ir super un entās interpretācijas, kas pat dzeloni miesā, jā. Tā nevar būt slimība, taču viņš taču bija ar Dievu. Labi, lai nu kā, vai tā bija slimība, vai bija kas, jā. Man, godīgi sakot, mani tas nesatrauc. Fakts ir tāds, ka visi viņi nomira 12+1, viens pakārās. Un otrā kristiešu pasaule nomira, un trešā un ceturtā, bet mēs gribam būt to ar kristietības tādu tā kā šiltītī, mēs esam super varoņi. Jo Jēzus ir super varonis, kā mēs dziedājām bērnu nometnē un svētdienskolām. Jēzus ir mans super varonis, un tāpēc mums ir viss ir iespējams, mūs izvilks no visādām grūtībām. Un tāpēc tā dvēsele ir pilnīgi ignorēta vai noliekta, tāpēc emocijas iekšējā pasaule tiek noliekta. Un sajūtas tiek noliektas. Un tas viss dvēselē, kas ir mūžīga. Un psiholoģija tiek noliekta, tāpēc kā? Ko tā cilvēku gudrība cilvēkam palīdzēs? Labāk ir lasīt Bībeli nekā doties pie psihologa. Es gribu sākt tādu video ciklu
īsus tādus ierakstus par to, kāpēc mani interesē hipnoze un kā es iesaistījos hipnoze. Un hipnoterapija ir bijusi psihoterapijas sastāvdaļa. Precīzāk, hipnoterapija bija pirmā psihoterapija, pirms psihoterapija vispār pārņēma visu to lauciņu ar psihi vai dvēseli, ar cilvēku iekšējo pasauli, domām, sajūtām, emocijām, ko es esmu manījusi kristīgajā sabiedrībā noliedz. Un interesanti, ka, piemēram, Zviedrijā un Norvēģijā, kad es studēju Zviedrijā, es dzirdēju, ka ir tāda kalpošana, hielavot, tas ir dvēseļu kopšana, ja? Un tas ir mācītāju vai speciāli tā kā padomdevēja draudzē kalpošana. Un man liekas, ka norvēģiski tas saucās kaut kā hielavot. Un noteikti man nāk prātā tagad, ka mums arī ir dvēseļu kopējs, vismaz es esmu laikam dzirdējusi, vai es esmu tulkojusi kaut ko tādu. Un tas liekas, tas pie tradicionālajām baznīcām piederās. Tas taču nav pie mums, kas mēs ticam, ka mēs esam pārāki par tradicionālajām konfesijām un visādiem tādiem, kas tur ir tradicionāļi, kuriem tā gara mazāk tagad ir palicis, jā, nekā mums, bet rekā tur tradicionālajās konfesijās ir palikusi dvēseļu kalpošana, un tas nozīmē, ka to dvēseļu kalpošanu vai kalpošanu dvēselei uzskata par svarīgu lietu. Psiholoģija un psihoterapija ir ļoti tuvu tam. Un nezinu, tagad es arī daudz ko runāju par psiholoģiju, bet noteikti daži no jums domā, nu kad tu runāsi par ticību un par Bībeli, par Bībeles tekstiem. Kā jūs gribat, lai es runāju par Bībeli un par Bībeles tekstiem? Es esmu daudz runājusi un rakstījusi par Bībeles tekstiem, bet Bībeles teksts viens pretī otram Bībeles tekstam nekad nav radījis saskaņas, nekad nav radījis dvēseles mieru, nekad nav radījis kaut kādu panācis, kaut kādu vienošanos. Ja jūs esat pamanījuši, es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, Bībeles teksti un dažādas puses, kas argumentē ar Bībeles tekstiem, vienmēr izraisa agresiju, pretrunas, saspīlējumus, tad varbūt parunājam par dvēseli, tāpēc, ka tur ir mūsu unikālā daba, iekšējā dzīve, un vai nav tā, ka patiesībā cilvēki, kas ir draudzēs, kur nerunā par dvēseli, kur nerunā par emocijām, kur izvelk un argumentē ar Bībeli, ka dvēseli vajag pakļaut un emocijas vajag pakļaut, nedrīkst dusmoties, nedrīkst tur bēdāties, jā. Tā ir tāda noliekšana, kas dara pāri tai mūsu daļai, kas ir mūžīga. Es tagad